Folkloras kopas, kapellas un ansambļi no Dagdas, Krāslavas, Aglonas un Rēzeknes novadiem pavasara sadziedāšanās sezonu iesāk ar 12. Galda dziesmu un gvelžu saieta Aunikojas Lakstēgola norisi. Tad, kad jau palīk silts, kad sokats atgrīstīs gojputni, kad jau drusciņ jūtās to pavasari, kad jau gribīs izakustēties pie dzīmes, gribīs sazatiktīs, pasavērt, kādi mēs esam pa zīmu izamainījušies, varbūt kādas dzīmes apgūši. Katru gadu saietam Aunikojas Lakstēgola tiek izvēlēta jauna tematika, piemēram šogad folkloras kopas stāstīja pasakas, sakāmvārdus un parunas, kā arī izdziedāja tieši tās dziesmas, kuras visbiežāk parādās svētku un saiešanas reižu repertuārā. Izadzīdoties tā no sirds, lai tie nebūtu skatiem. Tādā brīvā atmosfērā, līdz ar to tas arī tāds formāts, ko tas notiek pie galdeņiem, tādā brīvā stilā. Šoreiz mēs dziedām trīs dziesmas. Redz, ka dievai saimnieka dāli, saisties ar bagotību, paisamies mosiņas, saisties mazliet ar tādu kā ar olus tēmu, nu, mīlestības tēmu, esam bija akmeķinsies muļķītis, mazliet ar humoru, priekš kā vajag precēties. Tagad viss tās sasajaucīs, ka visi dzīti visādi novodu dzīzmes, tā, ka mēs nekod napormatam, nevīnam, ka īdzīt tū, ko mēs esam pacāluši atroduši, vai otkon ūtraidok. Tieši kopā būšanas prieks un iespēja dalīties pieredzē ar sava novada kultūras un vēstures mantojumu raksturo saieta būtību. Latgales folkloras bagātības ir jānodot arī nākamajām paaudzēm, jo tieši dziesmas, rotaļas un dažādi piedzīvojumu stāsti ir tie, kas raksturo latgaliešu spēcīgo dzīves vitalitāti, uzsver folkloras kopu dalībnieki. Nav vīta izceļ cilvēku, bet cilvēks izceļ vītu. Nu jā, katrā augustā ir savi cilvēki, sava vīta. Nu, Dagda vispār tāda ļoti īpaša vīta ir priekš Latgales. Folklorā ir tāda līta, ka tie neko jauna nevar izgudrot par to, ka tos dzīsmes jau ir saņēvus laikus visas izgudrotas, sacerātas. Vienīgi vajag jau paceļt kaut kādā veidā, pagrīst, moš jaunā gaismā parodēt. Lai arī nākamā saieta Aunikojas Lakstēgola tēma vēl nav atklāta, folkloras kopu dalībnieki ir pārliecināti, ka nākamgad pavasarī tiksies vēl kuplākā skaitā. Tili, tili, man pilētis, klābu, klābu,